Cik aktīva ir mana ikdiena, cik kvalitatīvs miegs un kā man rīkoties, lai uzlabotu savas dzīves kvalitāti? Šādus un līdzīgus jautājumus sev uzdevuši madonieši, piesakoties Latvijas Sporta pedagoģijas akadēmijas īstenotajam projektam, kura laikā ar specializētas viedierīces palīdzību tiks pētīti iedzīvotāju fiziskās aktivitātes paradumi. Šī ir viena lieliska iespēja, un manuprāt, kad man pēdējā cerība kļūt aktīvākai nekā es bijusi esmu līdz šim, un ņemot vērā to, ka mums Madonā ir brīnišķīgs apveceļš, tad tas būs tas, ko es izmantošu, lai parādītu savu fizisko aktivitāti un beigās varbūt arī būt labi rezultāti. Es pirmkārt no šī projekta sagaidu to, kā attaisnojās mana kustība dzīve visā savā, kā saka, košumā. Madonas bērnu jaunatnes sporta skola man iemācīja šo mīlestību pret sportu savā laikā, pagājušā gadsimta 70. Gados. Nu, tā es arī turpinu dzīvē to darīt. Dažādos dzīves posmos un etapos ir dažādi bijuši sporta veidi. Vienkārši gribas labu sajūtu. Lai būtu laba sajūta, nu, kaut kas ir jādara. Un bez kustības neko nevar panākt vai sasniegt. Gan darba spējās, gan arī domāšanā, gan arī, kā saka, labsajūtā. Akselerometrs jeb maza ierīce, kas piestiprināta pie jostas 7 dienas 24 stundas dienā, fiksēs fizisko aktivitāšu intensitāti un mazkustību, nostaigāto soļu skaitu, kā arī miegā pavadīto laiku un miega kvalitāti, jo tieši šī problēma skar lielu daļu iedzīvotāju. Būtiski, ka principā cilvēka ierastais dzīves ritms netiks traucēts. Nav liekta nec pelde, nec iešana pirtī, vien tobrīd jānoņem ierīce un jāpiefiksē laiks. Savukārt noslēgumā katrs dalībnieks bez maksas saņem savus individuālos rezultātus un rekomendācijas turpmākai ikdienas fiziskajai aktivitātei. Mēs esam priecīgi, kad Madonas pilsētas un tai pašā laikā noda iedzīvotāji tik atsaucīgi, un mēs varam sniegt tā kā ieteikumus, kādā veidā veidot savu dzīves kvalitāti. Un šodien mēs uzsākām Madonā projektu, lai novērtētu iedzīvotāju ikdienas fizisko aktivitāti. Un, protams, mēs sniegsim rekomendācijas kādā veidā, jebkuram cilvēkam tālāk darboties un nodarboties ar fiziskām aktivitātēm. Ne tikai Smeceres silā, ne tikai stadionā, bet arī tai pašā laikā, kā darboties savā dārziņā. Kā uzsver pētnieki, šis ir svarīgs projekts, kas nodrošinās salīdzināmus, pamatotus un drošus datus par dalību fiziskajās aktivitātēs un sportā Eiropas Savienības dalību valstīs, kā arī to, cik aktīvi ir mūsu valsts iedzīvotāju uz citu Eiropas valstu iedzīvotāju fona. Būs iespējams novērtēt iedzīvotāju fizisko aktivitāti. Šobrīd tiek meklēti tie ceļi, kuras sistēmas ir visefektīvākās, un tāpēc mēs ļoti bieži pielietojam eirobarometru, mēs ļoti bieži pielietojam fizisko aktivitāšu aptaujas. Un jautājums ir, vai tiešām tās fizisko aktivitāšu aptaujas mēra to, ko viņas mēra. Un tad, kad projekts beigsies, tad mēs arī zināsim, kuri ir vislabākie instrumenti, jo šobrīd mēs salīdzinām šo te, nu var teikt, subjektīvo anketēšanas rezultāts ar objektīviem datiem, ko mēs iegūstam no akselometriem. Projektā kopumā plānots iesaistīt ap 1000 Latvijas iedzīvotājiem. Pirmais posms jau aizvadīts Kuldīgā. 12. Augustā pētījuma dalībnieki tiks gaidīti Lūdzā, taču šī nedēļa madoniešiem, kur paldies par iespēju sakāms pētnieku un novadas pašvaldības veiksmīgai sadarbībai. Nu jau kādu brīdi Madonas novada pašvaldībai ir līgumas ar LSPA, kur mēs sadarbojamies gan sporta jomā, tīri studentu audzināšanā un veidošanā par profesionāļiem, bet tam visam līdzināk arī sabiedrības veselība un veselīgs dzīvesveids. Es domāju, ka tas ir nemazāk svarīgi, un tieši prevencija ļoti bieži ir par pamato veselībai cilvēkam. Man prieks, ka LSPA nāk ar šādiem piedāvājumiem Madonā, un mūsu iedzīvotāji var saņemt pakalpojumu, kurā viņi tiek skenēti, pārbaudīti, testēti un dot informāciju par viņu veselību, lai savukārt turpmāk viņi var tam visam pievērst uzmanību un kvalitīvi labi dzīvot. Kā uzsver Lungevičs, konkrētais pētījums lieliski sasaucas ar tuvākajā nākotnē plānoto sporta zinātnes attīstības plānu. Ir konkrēti projekti par idejām Smeceres silā, kur veido sporta laboratoriju jauniem studentiem un zinātniekiem, strādāt gan ar sportistiem, gan ar iedzīvotājiem par viņu veselības veicināšanu un kvalitīvu dzīvi. Tāpēc prieks, ka LSPA ir Madonā, un šis līgums, kurš jau kādu laiku darbojas,
viņš sevi attaisno un mēs ejam un soļiem uz priekšu. Taču Kausar pētnieki iedzīvotāja fiziskā aktivitāte ir ļoti atkarīga no konkrētās vietas infrastruktūras, tādēļ Madona ar sportu un atpūtas bāzes Meceres sils un citām sportisko aktivitāšu iespējām esot kā labais piemērs valstī kopumā. Jāpiebilst, ka pieteikšanās pētījumam vēl turpinās, plašāku informāciju par iespēju dalībai var atrast Madonas noda mājaslapā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.